22. martā. Latvija šķērsoja vairāk nekā 40 dažādu veidu militārās tehnikas vienības, to starp 20 bruņu mašīnas Striker, kas ASV 2. Kavalērijas pulka mācību maršā Dragon Ride no Igaunijas dodas uz Vāciju. Militārā tehnika ieradās Ainažos no rīta 22. martā, lai pēcpusdienā dotos tālāk uz Jelgavu krastiem, Saulu krastiem un tālāk uz Rīgu. Martā ASV 2. Kavalērijas pulka karavīri, kas pašreiz rotācijas kārtībā izvietoti Baltijas valstīs un Polijā, sāk mācību maršu Dragon Ride un ar bruņu mašīnām Striker un atbalsta transportu no Igaunijas devās uz pastāvīgo izvietojumu Vilsekā, Vācijā, noslēdzot savu dalību operācijā Atlantic Resolve. Marša Dragon Ride kopējais garums būs 1800 km un tajā vienībai aptuveni 10 dienās būs iespēja pārbaudīt savas pārvietošanās un apgādes spējas un vienlaikus tas būs arī apliecinājums sabiedroto klātbūtnē reģionā. Maršu atbalstīs arī helikopteri. Rīgas pasažieru ostā ar karavīriem, kas piedalās Dragon Ride, tikās aizsardzības ministrs Raimonds Vējonis, apvienotā štāba priekšnieks ģenerālmajors Juris Zebārts un apvienoto spēku pavēlniecības štāba Brunsumā komandieris ģenerālis Hans Lothārs Damroze. First of all, good afternoon. I was told that you are kind of facilitator. You made it happen that the road march is facilitated, that everything was arranged, that the NATO forces, the US forces, that all forces could smoothly come in and leave the country, because you are a brave soldier. I mean, soldiers do what soldiers are expected to do. They train, they keep their readiness high, the standards are high, and we are threatening no one. In this particular case, you could even say they are going backwards. They're going back home after a wonderful time here, having increased their readiness and demonstrated, yes, we can. I think we do not apologize for our exercises. We do what we're doing. And as I mentioned, seven nations, it is a fair demonstration of our wonderful nations demonstrating collective defense. We are here to defend our people, nothing else. We are threatening nobody. Dragon Ride karavīriem tikšanās ar Rīgas iedzīvotājiem notika arī Purvciemā pie viena no lielveikaliem un apskatēja tika izvietota daļa no tehnikas. Ulībnieķis par maršrīti, konēršanā. Jo, dāmā, tas ir istorija par paču. Я просто в армии служил, просто попробовать хотел. Как другая каска работает. Да. Нет, я просто меня техника интересует. Конечно. Да. Apkārtējiem iedzīvotājiem tas ir ļoti interesants pasākums. Un, protams, kā atnāk paskatīties vēlreiz, jo ļoti iespaidīgas lietas, mašīnas, ieroči. No one had a bad feeling. It was all very good.
Es tagad sapratu savu brāļdēlu šajien parādīt. Viņš viņam arī patīk šīs lietas, un es gribu, lai viņš varbūt tās nākotnē kļūst par Latvijas armijas karavīru. Mamma atsūtīja. Teic, vai paskatās? Jā, mamma pati karavīrs. Tad jau jums tā kā tāda ģimenes tāda lieta atnāk šajien. Bet baidās, nepatīk. One hard push. Kas ir tas, kāpēc tu atnāci šajien? Mēs ar, vienkārši, lai varētu apskatīt visas bruņmašīnas. Un kā patīk? Labi. Laba tehnika. Ok, puš. Paldies. People here have been really welcoming. I think they're very glad that we're here, showing that we can work with your military forces, your country's military, and also move about your country as easily as we can. So it's very big, good to be this welcoming. Jūs to vēl bija smaga? Nē. Nākamajā dienā, 23. martā, ASV karavīri pameta Latviju un turpināja savu 1800 km garo ceļu uz pastāvīgā izvietojuma vietu Vācijā, Vilsekā. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?